šovakar raidījumā. Jēkabpils novada pašvaldība drīzumā sāks sarunas ar izglītības iestāžu vadību par skolu reformu. Veikta Jēkabpils autobusu parka pasažieru aptauja. Vairums iedzīvotāju vēlas, lai autobusi kursētu biežāk. Skolu reforma gaidāma visā Latvijā, arī Jēkabpils novadā, kur šobrīd Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātajam piedāvājumam par minimālo izglītojumu skaitu atbilst tikai viena izglītības iestāde – tā ir Jēkabpils valsts ģimnāzija. Jēkabpils novada pašvaldībā informē, ka pagaidām skolas turpinās strādāt kā līdz šim, kamēr dome nebūs pieņēmusi lēmumu par skolu reorganizāciju. Šobrīd domes vadība plāno pārunāt iespējamos risinājumus ar visu izglītības iestāžu pārstāvjiem. Nākošu nedēļu mēs tiekamies ar visu skolu vadību, ar visām skolām, un skolām jānāk uz tikšanos ar savu redzējumu, ar savu nākotnes vīziju, kā viņi redz, kā varētu skola arī turpmāk strādāt. Tad mēs, kad izrunāsim ar visām skolām, tad mēs arī lūksim organizēt tikšanos ar skolas padomi, kur ir vecāki pārstāvji, kur ir skolnieki, skolotāji, vadība, arī domes vadība, un tad mēs jau runāsim tālāk, kā varētu rīkoties. Domes lēmumam jābūt līdz 31. maija šī gada, tā kā ir vēl laiks, un mēs centīsimies neko nesasteigti. Jēkabpils novada izglītības pārvaldē informē, ka Izglītības un zinātnes ministrija ir sadalījusi visas pilsētas un pagastus grupās, kas noteiktas atbilstoši degurba pieejai. Tas nozīmē, ka teritorijas tiek grupētas pēc to urbanizācijas līmeņa. Atbilstoši tam tiek noteikts minimālais skolēnu skaits katrā klašu grupā. 1-3 klašu grupā tas ir 30 skolēni, tur, kur ir retāk apdzīvots. Nu, pilsētā, piemēram, tie ir 120 skolēni. Ir arī kritērijs 4-6 grupā, atkal ir 30 un 120, un būtiskas izmaiņas ir sākas ar 7-9 klašu grupu, kur pašvaldībās atkarībā no iedzīvotāju blīvuma ir 30, 45, 60 un 120 skolēni. Vidusskolās pilsētas teritorijā ir 120, laukos 60 skolēni. Lai šos kritērijus sasniegtu, tas novadā ir, nu, es teiktu, ļoti liels izaicinājums, jo atbilstoši tam tiek noteikts programmas finansējums, no kura iziet arī pedagogu darba samaksa. Daudzās skolās netiek sasniegti kvantitatīvie rādītāji, jo teritorijās samazinās iedzīvotāju skaits un samazinās arī bērnu skaits. Mēs redzam, ka šī administratīva teritoriālā reforma, kas tika īstenota, šobrīd nes arī tās sekas, kas ir saistītas ar skolu tīklu, un tas skar ne tikai laukus, bet tas arī skar pilsētu. Nākamais tāds būtiskais izaicinājums ir arī dzimstība un iedzīvotāju skaits novadā, kas arī atstāja savas sekas. Ja, piemēram, salīdzina no 1-9 posmu šo mācību gadu ar nākamo, reāli paskatoties skaitļos ir mīnus 150 skolēni. Es nevaru pateikt par vidusskolas posmu skaitļos izskatās, ka ir drusku pieaugums, bet nu, tie ir tikai cipari, jo būsim reāli, cilvēki migrē, pārvietojas, viņi meklē labāko dzīves vietu, darba vietu sev, un labāko vietu arī saviem bērniem. Un tādēļ es redzu šeit pašvaldībai milzīgu lielu izaicinājumu. Es nevienu neapskaužu, jo es pat esmu izglītības iestādes vadītāja. Un mans cilvēcīgais mērķis ir atrast labāko risinājumu cilvēkiem, kas dzīvo uz vietas. Jēkabpils novada pašvaldības pārstāvji sola pēc tikšanās ar skolu vadību informēt sabiedrību par sarunu rezultātiem. Nostāgusies SIA Jēkabpils autobusu parks organizētā aptauja, kuras mērķis bija noskaidrot pasažieru viedokli par uzņēmumu sniegtajiem pakalpojumiem un to kvalitāti, kā arī uzzināt iedzīvotāju vēlmes turpmākajā darbībā.
Kopumā aptaujā piedalījās 200 Jēkabpils novada iedzīvotāji. Tas ir par 91 cilvēku vairāk nekā pirms diviem gadiem veiktajā aptaujā. Tātad šogad vērojama lielāka iedzīvotāju aktivitāte. Visvairāk respondentu Jēkabpils autobusu parka pakalpojumus saņem katru dienu. Otra plašāk pārstāvētā grupa aptaujā to bija tie, kas pakalpojumu izmanto vismaz vienu reizi nedēļā. Pērn respondentu vidū visvairāk izmantotais bija 5. Maršruta autobus. To izmantojuši 92,5% aptaujāto. Arī vislielākā apmierinātība iedzīvotājiem ir tieši ar šo maršrutu. Otrs populārākais ir 1. Maršruts, savukārt vismazāk iedzīvotāji braukuši 4. Un 6. Maršruta autobusos. Galvenā neapmierinātība par maršrutiem saistīta ar to izpildes biežumu. Proti lielākā daļa respondentu norādījuši, ka vēlētos, lai 1., 2., 4., 6. un 9. Maršruta autobusi kursētu biežāk. Tāpat daudzi pauda vēlmi, lai 4. Maršrutā būtu reisi arī brīvdienās, tostarp skolēnu brīvlaikā. 8. Maršruta galapunktu daudzi vēlētos redzēt pieturā poliklīnika. Vērtējot veiktās izmaiņas 6. Maršrutā, tika secināts, ka respondentus apmierina gan kustības sarakstā iekļautās pieturvietas, gan atiešanas un pienākšanas laiki. Tomēr vissliktāk ir novērtēts maršruta izpildes biežums. Iedzīvotāji norāda, ka 6. Maršruta autobuss kursē pārāk reti, un tam būtu nepieciešami vēl vismaz 2 papildu reisi no katra gala punkta. 98% respondentu uzsver, ka svarīgākie ir autobusu kursēšanas laiki un regularitāte. Nākamie svarīgākie aspekti ir apkalpošanas kultūra un autobusu tīrība, bet braukšanas biļetes cenas svarīgumu atzīmējuši 87% aptaujāto. Pasažieru aptaujas Jēkabpils autobusu parks organizē reizi 2 gados, lai izprastu iedzīvotāju vajadzības un noskaidrotu esošos trūkumus un iespējamos uzlabojumus. Jēkabpils novada pašvaldība atgādina, ka, lai saņemtu braukšanas maksas atvieglojumus Jēkabpils pilsētas sabiedriskajā transportā, pensionāriem ir jāvēršas Jēkabpils autoostā, vienības ielā 1 Jēkabpilī. Atlaide braucieniem Jēkabpils maršruta autobusos pienākas ne tikai pilsētas pensionāriem, bet visā Jēkabpils novadā deklarētajiem vecuma pensiju sasniegušajiem iedzīvotājiem. Uzrādot braukšanas karti un pensionāra apliecību, maksa par vienu braucienu pilsētas autobusā ir 30 centi. Lai saņemtu braukšanas karti, pensionāram jāvēršas Jēkabpils autoostā un jāuzrāda pensionāra apliecība. Atgādinām, ka no šā gada 1. Janvāra ir paaugstinātas biļešu cenas Jēkabpils pilsētas maršrutu autobusos. Tiem, kuriem nepienākas atlaides, maksa par vienu braucienu ir 80 centi. Akciju sabiedrības GASO Jēkabpils iecirknis informē, ka janvārī, februārī un martā vairākās daudzdzīvokļu mājās Jēkabpilī tiks veiktas iekšējo gāzes vadu hermētiskuma pārbaudes un iekšējo gāzes iekārtu pārbaudes dzīvokļos. Saistībā ar šīm pārbaudēm paredzēta dabas gāzes padeves pārtraukšana uz vienu dienu. Janvārī šāds pārtraukums būs 6 Ķieģeļu ielas mājās, februārī 18 daudzdzīvokļu mājās dažādās ielās, bet martā 4 Auseklīšu ielas mājās. Gadījumā, ja veicot iekšējo gāzes vadu hermētiskuma pārbaudi, tiks atklāti iekšējās gāzes apgādes sistēmas vai sistēmas elementu bojājumi, kuri būtiski apdraud eksploatācijas un iedzīvotāju drošību, tiks veikti remontdarbi. Pēc darbu veikšanas iedzīvotājiem var tikt noformēts rēķins par šo darbu izmaksām. Sīkāk ar pārbaužu grafiku var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Piektdien 26. Janvārī no 2008. Līdz 16. Jēkabpils sporta centra Facebook kontā notiks balsošana par 2023. Gada populārāko Jēkabpils novada sportistu sabiedrības acīs. Balsošanai izvirzīti 6 Jēkabpils novada sporta laureāta aptaujas līderi – skrējēja Jūlija Vēvere, handboliste Sandra Brikmane, novusiste Rita Lamba, volejbolists Zigurds Adamovičs, vieglatlēte Dagmāra Midzene un krosmintonists Artūrs Dzirkalis. Sportists, kurš būs saņēmis visvairāk balsu, 26. Janvāra vakarā Jēkabpils novada sporta laureāta svinīgajā pasākumā tiks apbalvots ar apbalvojumu populārākais sportists sabiedrības acīs.
Kopienu sadarbības tīkls Sēlijas salas sadarbībā ar Latvijas bibliotekāru biedrības Sēlijas nodaļu organizē tiešsaistes apmācības par pilsonisko līdzdalību. Mācībās aicināti piedalīties ne tikai Sēlijas bibliotekāri, bet ik viens interesents. Mācības norisināsies Zoom platformā no janvāra līdz aprīlim, katra mēneša pēdējā trešdienā 2013. Un dalība ir bez maksas. Pirmā nodarbība plānota 31. Janvārī. Mācību programma un pieteikšanās pieejama portālā Jēkabpils laiks. 28. Janvārī Krustpils pilī tiks atklāta izstāde, kas būs veltīta tēlnieka Laimoņa Blumberga 105. Dzimšanas dienai. Izstādē būs skatāmi gan Laimoņa, gan viņa sievas Ritas mākslas darbi. Laimonis Blumbergs dzimis 1919. Gada 26. Janvārī Krustpils pagasta Veseļmuižā. Viņš ir viens no pirmajiem tēlniekiem latviešu tēlniecībā, kurš pievērsies tieši kalšanas metodei. Mākslā dominē sieviešu tēli. Darbiem izmantojas galvenokārt granītu, marmoru, kaļķakmeni un profīra laukakmeni. 26. Janvārī 2019. Jēkabpils tautasnamā norisināsies Jēkabpils novada sporta laureāts. Pasākumā tiks suminēti aizvadītā gada labākie sportisti, treneri un citi sporta jomas entuziasti. Pēc pasākuma – balle kopā ar grupu Zelta jauda. 27. Janvārī 2018. Viesītes kultūras centrā Sēlija uz sadanci Klaberjakts aicina tautas deju kolektīvi. Koncertā piedalīsies gan Jēkabpils novada dejotāji, gan viesi no citām pilsētām un novadiem, piemēram no Rēzeknes un Rīgas. Piedalīsies arī Viesītes amatieru teātris Vēris. 27. Janvārī 2018. Salas tautasnama kinozālē varēs klausīties dzejas un mūzikas cikla Dzejas arborētums komponistes un aranžētājas Alises Kļaviņas koncertu. Koncerta laikā jaunajiem autoriem būs iespēja lasīt savu prozu un dzeju. 28. Janvārī 2012. Variešu sākumskolas sporta zālē norisināsies sacensību ģimenēm ģimeņu kauss pirmais posms. Sportiski izklēdējošās sacensības notiks 5 kārtās no 28. Janvāra līdz 23. Martam. Katrā kārtā tiks noskaidrotas 3 labākās ģimenes katrā vecuma grupā, kas saņems ceļazīmi uz finālu. Uzaicinājumu uz finālu varēs saņemt arī tās ģimenes, kas piedalījušās vismaz 3 atlases kārtās. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 29. Janvārī 2020. Jēkabpils sporta hallē norisināsies Jēkabpils novada atklātā čempionāta hokejā otrās līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies hokeja komanda Sēļa 2 un Rodrigo Laviņa hokeja skolas komanda Baltu Lūši. 31. Janvārī 2017.30 Biržu tautasnamā norisināsies sveču gatavošanas darbnīca. Dalībnieku skaits ir ierobežots, pieteikties vēlams līdz 29. Janvārim. Jēkabpils novada Biržu bibliotēkā skatāma ežu izstāde no Ingas Maršauskas ežu kolekcijas. Laipni aicināts ik viens interesants. Gārsenes pilī janvārī un februārī ir skatāma izstāde Pūču salidojums. Tajā ik viens interesants var aplūkot pūces no Maldas Rācenes privātu kolekcijas. Pieslēdz interneta un televīzijas komplektu un pirmos 6 mēnešus maksā tikai 4,90 eiro. Vairāk par piedāvājumu mājaslapā livas.lv.